kun se on henderi. Rūkant arī pilnēsies. Un Dievs izstāstīt pretīm. Es tev saku, es vienkārši vispār nespēju, kā man esmu cēdījis. Tagad, bet tas skaitās saldums? Čau! Dievs, tu dēj man mīļa, Dēj arī Brūklane, Brūklane saka čau! Opi! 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 Un te pagriezies tur! Te! Nu, uz turien! Tur! Tur ir skatītāji! Jā, kā jūs redzējāt pēc thumbnaila, šodien ir meksikāņu saldumi, pareizi meksikāņu. No tīrākās Meksikas. Jā. Tīrākās Meksikas. Paldies Līgai, ka atvedi un atcerējies. Kas bija Līga? Līga man raudzēt. Mais dazinē, paldies Līga! Čau Līna, bučas! Bučītas! Jā, mums ir kopā pieci, ja dažādi. Izstās ļoti negaršīgi. Izstās vispār neēdami, piemēram šis. Kas tas ir? Es īstenībā tiešām esmu ieraudzīju. Domāju, ka kā tas pretīgi. Nu, izsās reāli pretīgi. Mums vēl pret tam būs jāizdomā veids, kā tu izdarīt, jo te ir apmācība rakstīt, bet vienīgais vārds, kas mums tā viss saprot, ir šeikē. Zipara. Ok, Dievu, bet zinks ir redzīgākais izsās būt kāds ja vēns, ja tur kā karotīt atstāt. Pagaidu, vajag Google Translate iemest. Liekas, kā attaisās. Bet tur ir rakstīts shake, tu saproti? Jā, zini kā, man liekas. Tu attaisīsi, iebērs, samaisīsi karotīti. Es tā esmu vaļā un riskēju. Ok. Hafniņš uzreiz jau zināja, ka es gribēšu no Spanish to English. Dievs! Saku, tev saku, man telefons visu zina vēl pirms. Brūklē, nē, nē! Ja nu gadījumā es kaut ko izpļāju, man to nogaršot brūklē. Es smažoju vienkārši pēc žāvētiem kaut kādiem augļiem. Man bija, kas man ir mango, un tev ir ananāsi. Bet kā, tu vienkārši atēsi vaļā, bet viņi sēdzi stūm? Nē, satrāvu vienkārši vaļā pa sānu. Kā tu viņš neizpies tārā? Tie ir baigi lipīgs. Es saku, Dievs, man sajūt, kad es vienkārši uzmetīšu savu virsū. Tu apakšu nevar... Viņu nevar attaisīt. Mums laikam vajadzēs čērs. Vai mēs nogaršējam šo? Nogaršējam šo. Viņš ir, mēs esam baigi brave, jo mums nav ūdens glāze un nav ļodīs. Kā piekas tam uztaisīsim. Oh my god, pretīga. Nobietni. Jā, man laikam arī ir pretīga. Gašo tiešām pēc plasmases un tā kā vēl kaut kādu čili, piparu būtu uzmest. Mans gašo pēc smiltīm. Nē, var jūs, ka tas ir augūs kaut kāds žāvāts, bet... Bet šitiem godi vārds asumiņš, re? Oh, jā. Tā čista čili kaut kas pa virsu. Man ir gauts pretīgi. Fui, tavē jau nevar ēst. Un man interesē par šito. Labs, un izīšu čēri. Uzmetā zosāda. A, kāpēc ir tā karotīte? Nu, kāds no viņas jau ir ēdis? Gan jau liekas, mēs agarši kaut ko konkrēti nepareizi darām. A, ko mēs vēl darīsim? Mēs laikam tagad spiedīšu virsū tavējiem. Tagad mums būs miks. Fui! Labi. Labi! Nu, apietni! Man vajag atšāk par pulveru. Oh my god! Atšāk par pulvera! Nu, bet... Es tikai esmu no viņiem. Rēģi mazgājumā. Oh my god, pretī. Čokoretas? Izskatās, jā, kaut kas ar šokolādu. Un izņemās, domāju, kāpēc... Man likās tās ir tās čitpīs. Nē, kāpēc? Nē, vai wasabi? Ā, jā. Tas būtu forši, bet man liekas, ka tas nav tas. Fui. Tiešām kā viņi kaut ko tādu var ēst? Es nezinu. Labi, es pieļēju, ka tos žāvētos var kaut kā ir ļoti garšo žāvētu kaut kādu augu, bet tas šķidrums apakšā. Bet priekš kam tur ir tas čili, tas tie pipa? Un to vispār attaisīt nevar normāli. Smaržu labi pēc after eight. Jē? Pagadies, cik es... Pagadies!
maisiņas tik spilgtas. Tā kā taču kaut kāds wasabi beans. Šis viss uzlabo. Nā, slika. Kind of garšo īstenībā kā aftereids tikai citā izskatā. Ui, tas tev. Nu, es domāju, ka tas galvas lēdzies tāds vienkārši garšo pēc... Aftereida, jā. Jā, mazās bumbiņās. Jā. Tas arī ir viss. Jā, diezgan labs iznākums. Pavienai. Bet šitās kaut kāds organiskās ir. Šitā ir kanēla. Tā ir šķistur kanēla izķēts ar cigaretēm. Nē, ar cigāriem. Tabakas. Tabakas kā kožinas. Ā, nu tas tiem smēķētājiem. Smēķišanai. Jā. Jā. Tā ir pats īkošajā rītī. Rītī, ko? Viņas tā kā vienā gabalā ir. Āņa, tādā kvadrātiņā. Re, kā viņa. Kā tāda šokolādīta. Cheers, cheers. Tāds papīrs. Man izkritīja zobi. Man jau, nē, nu es izskatīju zobu, man žoklis izvērst no vietas, kā viņš to dara. Viņš man nav slikta. Viņš garšo tā kā tās, mums Latvijā tās ir red, kā viņš saucās? Red Big. Big Red, nezinu, jā, kaut kā tā viņš saucās. Viņš ir tā labā garšo. Jā, tā kā, it kā būtu tā kā redzēt šokolādā. Jā, nav tā kā asa. Viņa nav tā kā asa, jā. Jā, jā, tā. Īstumā mēs melojam garšo pēc cigāriem. Ļoti labi. Kāds YouTube ir tas restrikšanas, ka nedrīkst neko tabaku saistītu rādīt, jā. Tāpēc mēs vienkārši stāstam kaut ko citu. Jā. Čiksā! Goma de mascara! Tur ir jālu krāsas garša. Nē, mascara ir skropsa. Lapa krāsas garša! Šitais ir Mayan Rainforest Chewing Gums. Mayan? Tas ir tā kā Maija domāts? Es domāju, tāpēc gan jau līga arī atveri. Nu, gan jau, ka nē, bet man liekas, tā ir ļoti jauka sakratība. Jā, iepakojums tāds pats. Pieļauj, ka garšos ļoti labi. Būs jau tādā? Tā. Vai ļoti brūk un neapēt? Mums jau rauka nē. Šis ir pilnīgi tāds pats iepakojums, nē, bet izskats. Šie to kvadrātiņi. Var izskat no tiem Maiju Rainforestiem. Uzreiz pirmais. Moment. Citās cauri saksas viņu. Kā tā lūk un ko ir dājās? Bet tā arī nav tāda baigi saldā. Jā, ļoti, ļoti maigi un tāda. Varbūt tas ir tas organiskās kožienas tā specifika. Jā, viņām īstenībā pat nav kožienas arī konsistence. Šitai tāds, ka viņi drīz izjūks. Nē, kožās cauri un viņi izjūks, jā. Jā, es zinu tā kā kožina, ko tas kožinājas rentās stundas. Plūs tā nedarīt, bet mēs esam tā darījušas. Tu arī man likās, ka tikai manas palkas cilvēki. Es esmu cilvēki. Nē, tagad nē, bet kad bija man. Es vienkārši, zin kā, tik maz tās kožinājas bija. Un tad, kad tu dabūji to kožinu, tad tu arī riktīgi ilgi kožinājas. Tu atvēj zaus arī likt. Uznāk. Nē, es godīgi sakot, esmu ņēmusi kožinu no galda pakšas. Ko es jājusi, ko es esmu atraduši, bet tas bija tiešām jūs. Tev bija maigas izmisums pēc kožēnas. Jā, kožēna bija tieši tāds deficīts. Bet ja domāju, es atrašu šitādi, tieši šitādi izskatu kožēnu ar galdu ēstu? Domāju, ka jā. Ja man liekas, ka tā kožēna, nu tāpēc tās izskatu kožēnu. Ah, riekot maigā! Trīs izjūks, bet man ļoti, ļoti garšo. Vismā reāli dažīgi. Nu. Tas tiešām ļoti pārkoda, mums vajag šūti. Nopiet! Ļoti to sašūšu. Tad uz atkuļā. Labi, nu mūsu slēdziet tātad par šo. Ir... Nekārā gadījumā nelieciet smiltis un nelieciet čili pipars klāt pie saviem šāvētiem. Augļiem, jā. Nevajag. Un ja jūs redzat vispārīgi, ka tāds jau ir iepriekš ēdzi, karotīt vai tā, ka tev atstāt ir, tad to toču nevajag pirkt. Tas ir skaidrs, ka kāds to jau ir lietojis. Arī veikulis, tas saldējums arī, viņš ir reāli lietots. Viņš ir reāli lietots, tad nekad nepērciet. Bet pārējos, kas ir izstāsts spilgti zaļš un organisks ļoti, dabisks, to var ņemt. Jā,
Tā ir super dabas, arī no Maiju Rainforesta. Bet īstenībā, tu vispār esi redzējusi šokolādi? Nu, tā kā tev saistās Meksika ar šokolādi? Man, piemēram, ne, mums pieļautas tāpēc, ka vienkārši tur ir pārāk karsts. Es pat nezinu, kāda salduma man saistās ar Meksiku. Nu, īstenībā, jā, kaut kas pretīgs, kā bija pirmais. Vai ne? Īstenībā. Nu, kaut kas tāds, ko tu nekad neņemt, jo viss tās pretīgi jau. Vai ne? Paldies, ka skatījies. Nē, rakstiet komentāros, lai jums patīk, ka Maija ir tagad mūsu video vēl vairāk. Rakstiet komentāros, mēs gribat redzēt Brūklini, kura izmēģina suņu parību. Nē, bet suņiem ir snēki. Iedzētu pasūtīt to snackboxu. Jā! Tas būtu esam. O jā, šito rakstiet komentāros, mēs gribat redzēt, kā Brūklini nogaršo snēkus visādas suņu. Čau! Čau! Nedrīkst. Nedrīkst. Nedrīkst.